Arēnā Rīgā mēs to izdarījām, un ar to mēs jūs apsveicam! Mari! Uzvaras vārti! Otrajā pagarinājumā, kā ir spēlēt šādā spēlē? Fantastiski vienkārši. Viss atbalstīja. Ļoti palīdzējis. Sesājis laukuma spēlētājs, tāpēc ar vinnējām. Paldies! Kāds bija tas nostādījums no treneru puses, jo te jau faktiski viss izšķīrās līdz pirmajai kļūdai ļoti gaidījāt. Tur skatījies vārtos, kā mūsējie uzvaras vārds gūst. Kādas bija tās sajūtas un kā tu var komentēt to pēdējo vārdu gūmu? Sajūtas neaprakstāmas, bet nu, cīnījāmies līdz galam un tāpēc arī to golu dabūjām. Varēja redzēt, ka čaļi cīnās pa katru centimetru. Visu laiku metām pa vārtiem un tāpēc ar tās gols iekrit. Gandrīz 5/3 ir nospēlēts. Skaidrs, ka abām komandām spēki ir ļoti daudz patērēt. Pēc nepilnām 24 stundām komandas atgriežas šeit arēnā Rīga. Kā ir spēlēt šādā grafikā? Grūti, bet šito spēli mēs ar Kristu sadalījām uz pusēm, tā kā mums drusku mazāk nekā spēlētājiem, bet nu, viennozīmīgi grūti ir. Tagad galvenais atpūsties un gatavoties rītdienai. Gaidīsim jūs rīt ar tādām pašām emocijām atpakaļ arēnā Rīga. Paldies, tas bija!